Zemnieka dēls, kurš kļuva par karavīru un sevi pierādīja uzdevumu veikšanā, cilvēks, kurš mainoties laikiem un varām palika uzticīgs savai tēvzemei, atdodot dzīvību par brīvu Latviju. Tas ir pulkvedis Oskars Kalpaks, kura dzimtās mājas Ošupes pagasta Liepsalās izveidotas par vietu jaunatnes audzināšanai tēvzemes mīlestības garā. Šīs mājas ir mūsu visai latviešu tautai, mūsu bērniem. Šeit jaunieši brauc, viņi brauc nepiespiesti. Viņiem šeit ir izaicinājums arī daudzas lietas. Viņiem interesē armija. Viņi bija bērni braucušajien, tad viņi brauc kā pieauguši jau cilvēki ar saviem bērniem. Tāpat arī daļa no šiem jauniešiem ir izvēlējušies savu profesiju būt par karavīru. Šeit visi ir gaidīti, visos tiek ieliktas vienādas zināšanas, tiek stāstīts pa Latvijas zemi, pa latviešu tautu. Atceres pasākumi, militārās stafetes, nometnes, svinīgās vēresta nodošanas stājoties zemesardzē un virkne patriotisku aktivitāšu vairojot piederības sajūtu Latvijai. Te ir ideja, tā ir ideja, ko nevar nopirkt par naudu. Te ir tā vērtība, ko varbūt sākumā uzreiz tā ar pirmo acu uzmetiem nevar redzēt. Te ir pagātne, kas liek domāt par nākotni. Un te nemaz tik viegli ar to patriotismu reizēm neiet, bet ir patīkami, ka sabrauc jaunieši, un tu jūti, ka viņiem šo vietu vajag. Oskars Kalpaks, cilvēks, kas ziedoja savu dzīvību, lai būtu šī valsts, lai mēs būtu brīvi, lai mēs runātu savā valodā. Bērniem ir jābrauc šeit, skolām ir jāuzsver, ka jāatbrauc uz šejieni kaut reizi mūžā. Katrā latvietī ir, es kā saku, ir jābūt kalpa kasinīgi iekšā. Tā vieta, kur viņš ir dzīvojis, un tie cilvēki, kas tagad dzīvo šeit, piemin tos labos darbus, ko veicis Kalpaks un viņa vīri, un ņem kādu labu piemēru, ja runā par vērtībām. Prieks, ka tas ir vairāk kā 20 gadi, kad tiek iedzīvinātas vērtības. Liepsalas kā Kalpaka piemiņas vieta izveidota 1997. Gadā. Tās apsaimniekošanai 2020. Gadā no aizsardzības ministrijas budžeta Madonas noda pašvaldībai piešķirti 4058 eiro. Pulkvedis Oskara Kalpaka brāļameita visu savu mūžu ietaupījumu ieguldīja šeit, lai atjaunotu šo vietu tādu, kā mēs šobrīd redzam. Bez viņas ieguldījumiem ir sabiedrības ieguldījums šai vietā gan naudas izteiksmē, gan arī ļoti daudzās neskaitāmās cilvēku stundās, ko Ošupes pagasta un arī apkārtnes mūsu pagasta ļaudis šeit ir ieguldījuši kā darba pienesuma. Liepsala uzturēšanas tāme pašvaldībai ir ap 11 tūkstošiem, kā no kuru gada, cik mēs kaut ko daudz pieremontējam. Un šeit 4 tūkstoši ir mazastīti, tas ir tikai daļa no uzturēšanas izdevumiem. Būtiski, ka Liepsalu jaunā īpašniece, Ārijas Kalpaks Grundumanes māsas mazmeita Jūlija Ārija Faltena, šobrīd risina jautājumu par īpašuma dāvinājumu valstī. Aizsardzības ministrijā būs gatava šo dāvinājumu pieņemt. Ir tehniskas nianses, kas ir saistītas ar ēku un būvju reģistrēšanu zemes grāmatā. Tiklīdz tas būs izdarīts, šis dāvinājums varēs notikt. Madonas noda pašvaldība Spēlurs vēl vien atbalsta soli īpašniecei par labu, kad vismaz daļai seksim viņai izdevumus, kas saistīta ar ēku būju legalizāciju un ierakstīšanu zemes grāmatā, lai šis dāvinājums varētu notikt. Tikmēr pulkvežu Oskara Kalpaka piemiņas fonds sadarbībā ar Madonas notpietniecības un mākslas muzeju un zemesardzi jau aktīvi strādā, lai neraugoties uz ārkārtējo situāciju valstī, skolu jaunatne jau janvārī atkal tiktos Kalpaka kausā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.